Es aizmirsu statīvu paņemt. Labrīt, Kirby. Es aizmirsu atslēgas. Bet jākāp pa logu. Šodien ir Jāņogā ražas laiks. Nolasīju pēdējos ķiršus. Tagad nolasīju vēl Jāņogas. Iesim, mēģināsim uztaisīt viņčuku no viņa. Mums ir divi spaiņi ar Jāņogā. Tas ir smags. Tātad mums divos spaiņos ir Jāņogas. Vēl mums ir nenormāli smags beņķis. Mums ir vīna balons. Šis ir kaut kāds vecais tēva vīna balons, kur viņš jau ir vīnu taisījis. Un mēs šorīt jau nolasījām pēdējos ķiršus. Saspiedām un iemetām iekšā. Un tagad spiedīsim Jāņogas, liksim klāt. Mums vēl vajadzēs šitos ten visus štruntus. Kas mums ten ir? Trekteri mums vajadzēs. Tie ir ķirša kauliņi, tos mums nevajadzēs. Tos es izžāvēšu un kaut kur nolikšu nākamgad. Varbūt iestādīsim ķiršus. Tad mums vajadzēs gaļas mašīnu. Tēvs teica, ka viņš esot Jāņogas vienkārši izlaidis savu gaļas mašīnu. Un tad esot sanācis visi čikiniekā. Tāda plāns man ir tāds. Es uzmontēju gaļas mašīnu šeit. Kaut kur. Un tad caur viņu laižu Jāņogas. Tikai kuras viņu te piemontēšu. Vēl mums vajadzēs bļodu, ko pamontēt šeit apakšā zem gaļas mašīnas. Un tad tās Jāņogas nāk šitien iekšā, un tad no spaiņa viņas nāks lielajā. Tā kaut gan es viņas varu uzreiz vālēt iekšā tajā balonā. Mēs šīt pamainīsim situāciju. Liksim balonu šeit. Balons būs šeit. Te būs uzreiz trekteris. Un tad no bļodas uzreiz balonā iekšā. Šitādā veidā tas būs pārāk lēni. Te vajadzēs divatā. Izskatās pēc tādas aviņu zaptes. Bet Jāņogu želēs. Jā, tā jāsaldē un jāliek leckapī. Problēma. Nemaļās. Neiet prom, tāpēc, ka tur tā kā. Nemaļās vairāk cauri. Izrādās, ka es biju pārpats tēvu. Un šī te, kas skaitās kaut kāda gaļas mašīna, gaļas maļamā mašīna, nav tā riktīgā, ko vajadzēja. Tā riktīgā ir, redz, kur šī te. Viņai ir, redz, kur paukšu laiž iekšā ogas. Tad sula nāk, redz, kur te pa priekšpusārā. Un tad pa šeien nāk tās, tie biezumi, tās kaciņas. Šito es atceros no savas bērnības. Tieši šito tento kaku procesu, to es atceros. Tā kā tagad jāiztīra šitais aparāts, un tad jāmēģina viņu darbināt. Nu, re, tagad tas jau sāk pēc kaut kā izskatīties. Tātad šeit iet iekšā Jāņogas. Redz, kur mums nāk sula. Nu, cik nu sula, bet nu tāds nosacīts šķidrums. Jā, reku nāk, šito ten es atceros. Šito es atceros to kaku. Izskatās, ka mēs beidzot esam uzķēruši, kā tas process ir jādara. Šitā arī iet daudz ātrāk. Šito darbu mierīgi var darīt viens cilvēks ar vienu roku griežu un ar otru tik lādē iekšā.
Viss! Kā man muguru sāp. Izspied no visām jāņogām sulu. Man ir, varēs redzēt, cik man ir mazāk par pusi. Kaut kāda trešdaļa. Divas piekdaļas aptuveni. Tavs vecais tēvs Ķirbī teica, ka ar tām jāņogām, ko mēs bijām salasījuši divos spaiņos, vajadzētu pietikt diviem baloniem. Tas jau bija skaidrs, ka tā nebūs. Tā kā, mums ir mazāk pa pusi no balona. Tas nozīmē, ka vēl jāiet jāņogas lasīt. Tagad izrādās, ka tur ir savādāks šis process. Mums tas pārējais viss ir jālai ar ūdeni. Man likās, ka visu liek pilnu ar sulu, un tās sulas tev rūkst. Es no rīta nebūtu vienu trešanu. Ne? Nezinu. Steidz? Kas tas ir? Vienu trešanu no trešanu. Ne? Zinu, kā tā ir rīta? Nu, arī mēs pie lielā sulas katla pilējām ūdeni. Gan arī 9 litrus. Kā mums ir attiecība šobrīd ir. Ir viens pret vienu, tā izskatās. Un tagad mums ir jāpievieno rauks. Es nopirkšu tādu fermī vīns. Kā viņš saucās? Baltiem un sarkaniem vīniem. Tagad mums šitais ir jāsamaisa 100 ml ūdens. Un tad jāgaida 20 minūtes. Tad varēs pievienot viņu vielam bundulim. Jau, garī. Tagad šitais, lai stāv, gaida 20 minūtes. Tagad mums vajag cukuru izkausēt. Es droši vien iepriekšējā dzīvē. Viņa kauta kauta. Tas ūdens pat neizsūcās līdz apakšai cauri. Šitais ir labs dzēriens, ja tev gribas cukuru. 1 kg cukura. 200. Tagad pievienojam raugu sulai. Tagad mums ir jāuzstājas no vates un mārlis, mums ir jāuzstājas korķis, lai tur gaisa cirkulē pirmās pāris dienas. Bet pēc tam mēs liksim virsu to cipolnu.